Re, viss ēters ir te! Salīdzinājumā ar kara sākumu, Ukrainas bēgļu plūsma Latvijā ir ievērojami samazinājusies. To Latvijas televīzijai atklāja iekšlietu ministrs Kristaps Eklons. Septembrī Latvijā ieradušies aptuveni 1200 kara bēgļi no Ukrainas. Lielākā daļa, jeb 768 cilvēki, caur Latviju devušies uz citām valstīm. Vienlaikus valsts piešķirtās sociālās garantijas bēgļiem nav mazinājušās. Mums pretis visas tās sociālās garantijas, kas tika nodrošināts Ukraiņu bēgļiem pašā sākumā, viņas palikušas tādā pašā apmērā. Ir samazinājies tas kompensējošais finansējums par izmitināšanu un tamlīdzīgi, kas arī ir pilnīgi saprotams, jo nu mēs ir kaut kādas robežas, ko mēs arī varam kaut kādā mērā atļauties. Ja, un tai motivācijai tomēr ir jābūt arī caur visām tiem atbalstiem, ir jābūt tāda, lai tas beigls ir motivēts tomēr, ja bija ieplānojis turpināt kustību tranzītā, nu tad lai viņš arī viņu turpina, ka mēs viņu tikai atbalstam šai ceļā. Un ja viņš ir savukārt palicis Latvijā, lai viņš ir motivēts maksimāli ātri integrēties Latvijas sabiedrībā.